Ekscelences, esam pie Rīgas pils, citur sauc par prezidenta pili, un jūs tikko tikāties ar prezidentu. Kādā kompānijā jūs tikāties ar prezidentu? Mēs bijām 5 konfesiju vadītāji, un tā bija prezidenta iniciatīva ar mums satikties un izrunāt to, kas viņam uz sirds, un dodot iespēju arī, kas mums ir uz sirds. Vai tā bija tāda kā pieklājības vizīte vai kaut kāda problēmu risināšana? Es domāju, ka tā bija tāda valstiska vizīte. Tādā nozīmē, ka bija redzamas prezidenta rūpes par valsti, par notiekošo valstī. Un tā kā mēs esam ļoti tāda nozīmīga valsts, kā saka, daļa, tad viņš gribēja ar mums aprunāties par lietām. Un tas, kur mēs bijām, kā saka, vienprātīgi, ka cilvēkiem ir ļoti vajadzīgs tā kā miers un drošības sajūta. Un tieši baznīcas uzdevums ir nest šo mieru un arī šo drošības sajūtu, kas ir balstīta ne tikai redzamajā pasaulē un materiālajā, bet kas ir balstīta arī ticībā. Ticībā Dievam, ticībā tam, ka tomēr viņam pieder saka, gala vārds par visu to, kas pasaulē notiek. Un vai varat atklāt konkrētāk, par ko runājāt? Vai prezidents nāca ar kādām iniciatīvām priekšlikumiem, vai prasīja kādu jūsu viedokli, vai kādu jūsu ideju? Bija gan tā. Piemēram, mēs diezgan pamatīgi aprunājāmies par valsts un baznīcas šķirtību. Ka tā nav izolētība, ka valsts un baznīcas šķirtība nozīmē to, ka mums nav vienas valsts baznīcas un ka katrai no tām ir sava autonomija. Bet mēs runājām par to, kādā veidā mēs varam sadarboties, kādā veidā mēs, kādu ieguldījumu mēs valstī varam dot cilvēkiem, jo galu galā valsts pilsoņi ir arī baznīcas locekļi. Saka, tas pārklājas. Mēs runājām, bija vairāki tie jautājumi. Piemēram, viens jautājums bija arī par kristīgo mācību, kas bija kādreiz skolās, šobrīd nav, bet vienlaicīgi kristīgās vērtības ir ierakstītas mūsu satversmē, kā viens no mūsu valsts pamatiem. Un šobrīd faktiski izglītības sistēmā, un es teiktu arī tajā publiskajā telpā, šis aspekts, šī dimensija faktiski tiek ignorēta. Bet tā ir prezidenta kompetence vai, izglītības ministrijas kompetence? Un vai prezidents var kaut kādā veidā izglītības ministriju ietekmēt šajā sakarā? Protams, pirmkārt tā ir izglītības ministrijas kompetence, bet tomēr valsts prezidents, viņš pārauga valstī notiekošos procesus un tas ietilpst viņa pilnvarās, piemēram, pasaukt izglītības ministru un pasignalizēt viņam un apspriest ar viņu kaut kādu problēmu loku. Jā, tas, laikam, ir tautas identitātes arī jautājums, un tāpēc tas ir daudz plašāk nekā tikai vienas skolas mācību programma. Jā, tā ka, šis identitātes aspekts kaut kā pie mums ir atstāts novārtā. Un es ļoti ceru, ka gan šī vizīte, gan arī mūsu EVTN Latvijā, ka tas tā kā sakustinās mazliet šos ūdeņus pareizā virzienā. Un vai bieži jums notiek šādas tikšanās konfesiju vadītājiem ar prezidentu? Pašreizējā prezidenta pilnvaru ietvaros pirmā reize. Ka tā ir pirmā reize. Atceros, ka mums bija, kad prezidents bija Levits, patiesībā man liekas ar katru no prezidentiem tāda tikšanās notiek vismaz vienu reizi viņa pilnvaru laikā. Bet jūs personīgi esat ticies ar prezidentu, tāpat Aglonā vai vēl kādos pasākumos, tā ka jūs jau tiekaties, tikai nav šādas oficiālas darba vizītes. Ja? Jā, tā ir, ka
patiešām tikāmies gan Aglonā, bīskapu konferencē ar prezidentu tikās, gan arī esmu bijis atsevišķi pie viņa, kad, kā saka, ar saviem jautājumiem. Tā kā, jā. Tad uzdošu šādā. Gan jūs, kā arhibīskapu, uzrunā jūsu ekscelence, un arī prezidentu uzrunā ar šiem pašiem vārdiem jūsu ekscelence. Kā ir jūsu savstarpējās sarunās? Vai jūs viņu arī saucat jūsu ekscelence un viņš jūs, vai kā savādāk notiek komunikācija? Nē, mēs laikam saucam viens otru par prezidenta kungs un arhibīskapa kungs, laikam tā mums tajā savstarpējā saziņā. Tas un, ka jau tāda neformālāka tā situācija, ka var tā, jo laikam jūsu ekscelence tas būtu pavisam formāli. Nu, ļoti, jā, tas ir tāpēc protokola, ļoti formāli. Ja būtu oficiālā runā jāuzrunā, tad viens, bet tādā darba tikšanās var, gan kā... Var atļauties, jā. Vai jūs varat teikt, ka jūs esat ar prezidentu kaut kā uz viena viļņa? Nē, mēs ļoti labi sapratāmies, un patiešām man par to ir prieks, ka es redzēju, ka mēs dzirdam viens otru. Mēs, tas nozīmē konfesiju vadītāji, ka mēs dzirdam prezidentu un viņa rūpi, mēs saprotam viņa domu gājienu, un viņš dzird mūs un saprot mūsu domu gājienu, un saprot arī mūsu rūpes, un redzēju viņā šo vēlmi, tā kā mums palīdzēt, viņa kompetences ietvaros, un tik tālu, cik tālu, mums valstī esošā kārtība atļauj. Un tas ir ļoti tāds pozitīvs. Tā ir tāda, cerības, kā saka, tāda dvesma. Vai varat padalīties vēl ar kādu vēl priekšlikumu jūs vai citi konfesiju vadītāji nāca klajā tiekoties ar prezidentu, vai tas bija tikai par šo kristīgo mācību skolās, vai ir vēl kādi jautājumi? Vai to var arī tā publiski atklāt? Nē, mēs, piemēram, pateicāmies arī par kapelānu dienestu, par to, ka tas iet plašumā, ka šobrīd arī iekšlietu ministrijā būs kapelāni. Tātad mēs faktiski izrunājām diezgan plašu to jautājumu loku. Tātad par skolām, pareizi par skolu arī finansējumu, jo privātās skolas, kristīgās skolas, viņas nesaņem vienlīdzīgus finansējumu ar pašvaldību skolām. Nauda seko skolēnam, respektīvi skolotāju algām. Jā, tur ir vienlīdzības princips, bet tālāk nav, jo likumdošanā ir rakstīts, ka pašvaldības var atbalstīt privātās skolas attiecībā uz personāla algām vai apkuri vai komunālajiem izdevumiem. Bet ir pašvaldības, kuras pilda to, kuras reāli arī atbalsta vairāk, ir tādas, kuras atbalsta ļoti minimāli. Un līdz ar to nav tas vienlīdzības princips. Tā ka pie tā ceru, ka pie tā kaut kā tiks strādāts. Jā, un tad mēs runājām arī par to, kāda varētu būt tā turpmākais dialogs, ka šobrīd mums tomēr nav tādas pastāvīgas kaut kādas dialoga struktūras. Respektīvi, tieši konfesiju vadītājiem un prezidentam vai vēl plašākā mērogā? Un valstī, jo mums ir garīgo lietu padome, kur pēdējā sēde bija, laikam, 2019. gadā. Bet tas pie ministru kabineta, jā? Pie ministru kabineta, jā, tad to sasauc premjeras vai premjere. Tad mums ir konsultatīvā padome pie Tieslietu ministrijas, kur man šķiet arī varbūt 20. gadā vai pirms vairākiem gadiem ir notikusi pēdējā sēde. Varbūt Covid laikā tur pārunāja kaut kādus jautājumus. Covid laikā tur notika diezgan intensīvs tas dialogs, jo mums gribēja aizslēgt baznīcas, un mēs savukārt uzskatījām, ka ne no maizes vien dzīvo cilvēks, un ja maizes veikali ir vaļā, tad arī baznīcām jābūt vaļā, jo ticīgam cilvēkam baznīcā viņš saņem to garīgo maizi, kas viņam nav mazāk svarīga kā materiālā maize. Līdz ar to tur bija tas dialogs, bet šobrīd mums faktiski viņš ir kaut kā pārtrūcis. Varbūt tāpēc
teiksim, valsts iestādes domā, ka visi jautājumi jau ir atrisināti. Jā, bet nebūtu jau nav. Un šeit mēs tā kā aktualizējām veselu jautājumu loku, un prezidents solīja padomāt par to, kādā veidā varētu uzturēt šo dialogu jau pastāvīgi. Jo, piemēram, mēs minējām, ka ļoti labs precedents ir Igaunijā, jo tur ir tāda padome, tur ir starpkonfesionālā tātad padome, un tā padome, tur ir viņiem struktūra, kas sadarbojas ar valsti, un pat valsts finansēti darbinieki, cik es sapratu, tur ir tajā struktūrā, un notiek pastāvīgs teiksim, dialogs. Es jau piedāvāju, ka vajadzētu būt kādam viceprezidenta vai vicepremjera amatam, kurš būtu atbildīgs par šo. Jo gan prezidentam, gan premjeram ir kā izskanēja, ir pudeles kakliņa efekts, ka tik daudz to padomju, tik daudz to atbildību, ka vienkārši nav iespējams nosegt visu. Bet tam jābūt pietiekoši augsta ranga, valsts pārstāvim, lai viņam būtu autoritāte un pilnvaras strādāt ar visām ministrijām un ar visām valsts struktūrām. Vēl variants būtu, ja, teiksim, prezidentam būtu kapelāns. Piemēram, Polijā ir prezidentam ir priesteris, kas tieši viņam privātais kapelāns un kapela. Jā, tas ir arī viens no variantiem. Jā. Un kā jūs jūtaties šeit Rīgas pilī? Īstenībā šī ēka bija ļoti cieši saistīta ar baznīcu, ar ordeni. Šeit ir bijusi arī baznīca, kapela. Varbūt tiešām jūs redzētu šeit vietu arī kapelai. Domāju, ka jā. Domāju, ka kapela būtu ļoti, ļoti, ļoti iederīga Rīgas pilī, jo tā vēsturiski ir bijusi. Un es teikšu, ka es Rīgas pilī jūtos brīnišķīgi. Es tur jūtos, gluži nevaru pateikt kā mājās, jo tur ir dokumentu pārbaude, un tu viens pats tur nevari, tālāk iet. Bet es tur jūtos ļoti labi. Vai jūs esat bijis arī šajā Rīgas pilī, bet muzeja apsaimniekotajās telpās? Jā, nesen mums bija arhibīskapa Jāņa Vanaga atvadīšanās no amata pasākums. Un tur mani, starp citu, ļoti uzrunāja Aleksandras Špicbergas dziedājumi grieķu valodā. Viņa dziedāja Kyrie eleison, austrumu baznīcas stilā, un tad arī Agni Partene, Šķīstā jaunava. To dziedājumu es pazinu kā grieķu valodā dziedātu, bet viņa pēc tam nodziedāja arī latviski, un tas ļoti uzrunājoši bija. Un tas bija šeit Rīgas pils zālē? Rīgas pils zālē, jā. Rīgas pils zālē. Varbūt tas arī tieši bija vecās kapelas, ja baznīcas telpās iespējams. Nē, laikam tā kapela, es tā saprotu, viņa kaut kur pirmajā stāvā, bet mums tā zāle bija otrajā stāvā. Tā, ka diezin vai, bet tas jau ir, tehnikas jautājums. Un vai jūs ar prezidentu runājat, kad varētu būt nākamā šāda pats tikšanās? Nē, netika nospraust kaut kāds rāmis, bet tas, ka prezidents solīja padomāt par to, kā mēs varētu turpināt to. Tā, ka konceptuāli mēs par to runājām.